iedistāties tikai tad tālu tiek. Tā raucam viens otram garām, jo baidāmies nokavēt. Bet kamēr vien darbus darām, draugus var pazaudēt. Bet kad draugi beidzot tiekas, visu sirdī smalda prieks. Jo neviens tad neizliekas, un nav neviens starp draugiem nieks. Un kad nesiet draugi kopā, tie tik daudz spēj izdarīt. Lec pie plec ar roku rokā, var visu dzīvi pārmainīt. Ar mūžīgu steigu plecos. Labrēt, Latgolā! Reiz naktī braucam uz Daugavu ķerķi. Daugavus zvārus vai nazvārus. Ar Latgolas mēras svieķēbu. Dūdamies pretī piedzīvojumiem. Pēc sešiem atbraucam i lāko izjūst ļoti aktīvi pie bārza. Pat vienas zivs bija ļoti milzīga, izļācina, varētu saprast, kas tītēts ir. Mīnus teica, ka tie pūroka dziļš pie poša krosta var redzēt, kā auklā aizīt. 15 metru dziļš pie poša krosta. Ka varētu būt dziļums mazoks, ka zivs pel ūdens virsmu pelt. Naskas tagad paraustēja. Varbūt aizķēra auklu, draugam arī Natoļa. Naskas paraustēja. Man te oknas uzliktas un mozes zivs. Trešu buru oķi. Nu, spūļis mani te uzsliktokos. Nav domotas Daugavai. Nu, vaļ nav vakars, gaidāsim. Es te nevaru saprast, kur braukt. Ja nīc jau nastostēs. Pašam jau brauc 10 reižu par godu, lai saprastu, kuras to svītas vislabokos. Beidzot saulēti uzspēdē, cerams, ka tāds laiks būs līdz vakaram. Jo, korsti palīk. Šeit straumē pretējā virzīnī pie krosta smagu barēbu īmeķi aizpelt pretējā virzīnī uz bārza puši. Reiz mašķeris ķīmēs tas tagad. Daugavs vidū notiekti strālami tā, ka pareizā virzīņa uz jūru. Nevar saprast, kā es viņa būs. Kamēr neatbrauks, tik tikmēr nazinosi. Par to vītu, kā ir labo ķerti. Nu, divas. Esmas pazaudēju, jo stāvs krasts 15 metri no krosta. 15 metri dziļums, 3 metri no krosta. Ivas jau pašā sokumā draugam apzarojies. Tagad mani metot valku trešu reizi. Nu, ķēru!
Вон, свару наскайду. Клей дака. Ну, какая свару добывать? Моза. Ну, сачкова як. Астя ты вак. На, может, ты вак. Тебя виглок и такой исперт. Кейс и стоять за тебя. Делёк, тай вот. О. Вак помирать, дайте тай на сапости. Тай и мерлянте сумка. Моя машина. Ман тай тропяя барса голухни имести ту вот зелтини. Pirmraus tėvės juos nukti ar žyvi. Leidaku. Cik godus tėra. Falat galėsias ar. Jo nuliek į žemės leidzinus. Tai tur. Nu tai, 50. Da. Nu, 50, da. 50. Nu, pazaudėjau dievus esmas. Aš tėras rakamenį par to, kas tavo skrost. 3 metrį nuo krosta. 3,5 metrį dėlėms. 3 metrį nuo krosta. Į vis įsivyltina var. Aš tėras. Tai, ką puždinius. Maškirai šiandien abeidės. Nu, ką atko var jau dasyti. Ir vis kaut kas ir. Nu, tai nežinu. Ko darėt tagad? Šašlikų cepti. Vai sėdėt. Taip atvinti. Nu, sėjus pašvartį teras. Tais laiks, tai da vyta įpaša naparasta. Įpašas pirėdys daugova man nav. Nu, vis mes kaut ko sapratam, kai kas. Mus varam pasti pidaugos interesantų akastį, nekai sata pagalma. Ar įpatirtite foršyb, kad daucite pudelių samastas cilvati atbrauc. Laikau ne visi užtiarti, bet dėrti atkritimus izmesti. Nu, pagustą bei atbraukų šapur bauda. Nadauc pidaga daug ūglių pimedžių. Вот и, ну, мы сейчас нормально мастерните его, ведь все весь усус совоцем. Да, углю продавать не давать. Ну-ка, я рад, это вам шашлыку. И то нормам, норму и названам. Всегда вот углю, лак, бять. Ну, у смысла, когда да, отпута ир, лейте нау, надо вот сау, лейте, надо вот смокуни. Усу апровим, ку вараем. Sistēmu dorgu pa 13 eiro es nupirku Madonā aprovu. Tā kā jautri mūsim. Būs ko pazismītīs pastostēt draudim pēc tam. Nu, jo jautrok, jo interesanto, ka dzēvē. Dažreiz lākoja asari. Nu, kā ir lākoja dzenoja mazo zīvus, mazo asari. Niko protīgi nav. Aiti vai nu reita braukt, agri pīcūs jau nu reita. Vai vakarā, pēc pīcim vakarā.
Kristē Daugava interesanta līta. Bet nu ķēru pirmu ļēdaku vasarā pretīm godam daudzim. Dorgais sako brauciņas. Šašlika 3 kg degvīlai 20 eiro seit. Moneklius pazaudzēju sistēmu 13 eiro pazaudzēju. Zūtus mašķiris pazaudzēju vati ar pavadu. Nu, tīpīcē ir noļ pāst padzert. Nu, tāda Daugava izskatās interesanta. Nīc jau nestēs, kurā punktā vas labo ķert ir to sot samus vai tī. Citas zīves, nu, man citas neinteresē. Es plaužus varu platgaļī noķert. Ļoti vienkāršai. Atbraucam, pasēdējām, pēdējām, padzērām. Naktī uz sātu. Protams, dzērām, lai nabrauksim. Līdz naktī viss izīs orā. Arī daudz atkritumu. Daugavas krostūs. Tas ir skumji. Cilvēki brauc dzert. Izmest atkritumus, it kā jī pēc nedēļas vairs nebrauks. Bet jī brauks vaļrājs. Ir tad, ko jī sagrīdz pret savam stiklim. Tādēļ, kam tu vajag darēt? Es to nesaprūtu. Kā ir tādas nuķert? Dabas pūstietojus, ļaundarus. Es nezinu. Vienkoši vajag laikam porējiem kontroļēt, filmēt. Saukt policiju. Ja redzams, ka tie, kas ko izmet. Jau 10. Raizi matu. Itamā punktā. Itamā vītā. Dorogu zivtini nopirku sudraba krosā. Kas tu lai zina, kā ir būši? Nu, rei, te bija līdek. Vaļi nav vokras, kā es saka. Mēģinosim. Jāatbāsim tādu gabalu. Ļoti daudz kilometru šuņi sagoja. Kad es nulēju šildiņi, dažus vītus par 1000 viežu palīk krostā ir nepagūst aizbēgt ildiņi. Kod mašķernīgs bez licindzis noķēju viežus sūts patvēroki 1000. Ahot es pelnīs dēļ nulēju šildiņi. Jums sūts, sūdu nevajag moksot nekaidu. Par pasauļu valda bagotnīti. Jiem likumu navāk īvaroti. Usēdus Hesus saceļ, dabu pūsta, lai tik pelnātu miljonus.